Re, viss ēters ir te! Iespējams, jau nākamziem daudziem būs jāiegādājas jaunas ziemas riepas. CSDD sākusi diskusiju par jaunām, stingrākām prasībām ziemas riepu lietojumam. Ar kādām izmaiņām autovadītājiem jārēķinās, skaidro Ģirds Zvirbulis. Taupīgākai un vienkāršākai dzīvei daļa autovadītāji Latvijā savus auto aprīkojuši ar riepām, kas marķētas ar apzīmējumu M plus S no angļu vārdiem mud un snow, jeb dubļi un sniegs. Bet Latvijā tās ierasts saukt par vissezonas riepām, kas gan nav gluži precīzi. Lai nu kā, tieši šo riepu lietotājs visvairāk varētu skart iecerētās izmaiņas, jo CSDD eksperti atcerējušies veco teicienu, kas der visam, neder nekam. Ja ir tikai M plus S apzīmējums, kā tas bija pierasts līdz šim brīdim, tas turpmāk varētu netikt uzskatīts par ziemas riepām. Iecerēts likumā noteikti, ka par ziemas riepām uzskatāmas tikai tās, kas marķētas ar kalna un sniegpārsliņas ikonu. Šis starptautiski ieviestais apzīmējums liecina, ka riepa izgājusi pastiprinātus testus un atzīta par piemērotu braukšanai sniega un ledus apstākļos. Pastāv arī riepas, kurām ir gan M plus S apzīmējums, gan arī kalns ar sniegpārsliņu. Arī tās visticamāk būs derīgas. Turklāt izmaiņas nestāsies spēkā tik drīz. Šobrīd tik skatīts, kā tās iestrādās likumdošanā, un noteikti būs kaut kāds arī pārejas periods, lai tās riepas, kas ir uz doto brīdi, varētu nolietoties, un tad jau jaunās riepas pirkt ar atbilstošu marķējumu. Teorētiski jau arī ar jaunām marķējuma riepām varēs braukt visu sezonu, ja vien, protams, tām nav radzes. Taču diez vai tas būs ekonomiski izdevīgāk, jo šīs riepas ir ar mīkstāku gumijas sastāvu, tādēļ vasarā nebūs tik stabilas un ātrāk nodils nekā parastās vasaras riepas. Iecerētos precizējumus par pamatotiem uzskata arī riepu tirgotāji, jo pašreiz ar M plus S tiek marķēts ļoti plašs riepu klāsts. Kā jūs domājat, kādiem apstākļiem ir paredzēta šī riepa? Pēc protektora šī ir vasaras riepa, bet pēc apzīmējuma M plus S šī ir riepa, ar ko var braukt Latvijā ziemas apstākļos. Līdz ar to pastāv risks, ka cilvēki bez priekšzināšanām iegādāsies riepas, kas juridiski ir derīgas braukšanai ziemā, bet faktiski nav pietiekami drošas. Vienlaikus ar marķējumu precizējumiem CSDD izskata arī iespēju mainīt laika periodu, kad auto jābūt aprīkotam ar ziemas riepām. Šobrīd tas ir no 1. Decembra līdz 1. Martam, bet iespējams turpmāk tas varētu mainīties atbilstīgi laikapstākļiem, jo arī ziema vienu gadu atnāk ātrāk, citu vēlāk. Ģirds Zvirbulis, Olofs Pēršēvits, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.